Rīgas festivāla atklās līdz šim festivālā nebijuši mūziķi. Kremerata Baltika kopā ar franču pianistu Likāde Bargu. Mūziķi atskaņos Latvijas koncertdzīvē retāk dzirdētus darbus. Poļu komponista Miloša Magina Stabat Mater un trešo klavieru koncertu, kā arī Cezāra Franka klavieru kvintetu, ko orģināli atskaņos Stīgu kvartets ar klavierēm. Cilvēki, kuri dzirdēja šī skaņdarba pirmatskaņojumu, atzina, ka viņiem tas nepatika. Arī Franka mūzikas cienītājiem. Viņi atzina, ka šī mūzika ir pārāk intensīva. Mūsdienās mēs to izbaudām tieši šī iemesla dēļ, jo tā ir tik intensīva. Orķestrim šajā reizē radās ideja par citādāku skaņdarbu interpretāciju. Lai gan kompozīciju vajadzēja atskaņot Stīgu kvartetam, mūziķi pie tā vēlējās strādāt kopā, orķestrī. Tāpēc tagad tas skan nedaudz citādāk, vairāk kā simfonija orķestrim un klavierēm. Skaņa ir daudz masīvāka, ir mazāks spriegums no atsevišķiem instrumentiem, tomēr skaņā ir vairāk jaudas, jo to vienkārši spēlē vairāk cilvēku. Ir Stīgu orķestram vietas, kas mazākā sastāvā strādā vieglāk, ir vietas, kuras lielākā sastāvā strādā grūtāk. Solo lietas, kas jālīdz ar to savāk to kā tādu, lai viņš paliek intīms un kameru mūzikas garā, bet tomēr lielā sastāvā tā ir tā grūtība. Tāpat koncertā būs iespēja dzirdēt arī laikmatīgā komponista Miloša Magina kompozīcijas, kurās apvienotas zināmas melodijas, gan kaut kas no klasiskās mūzikas, romantisma, folk mūzikas, gan modernas iezīmes. Mūzika, kuru viņš mīlēja. Dažiem šī mūzika var šķist pārāk vienkārši laikmetīgai mūzikai, bet es to redzu kā kvalitātes iezīme, ka laikmetīgais mūziķis var veidot ko tik aizraujošu, pat tad, kad darbu dzird atkārtoti. Es domāju, ka publikai tas patiks. Katru reizi, kad to ar orķestri atskaņoja, tā ir izdošanās, jo Magina mūzika ir tik dramatiska. Klavieru partija piano koncerto ir ļoti sarežģīta un ritmiski ļoti dinamiska. Gan ansamblim, gan orķestrim tas ir izaicinājums. Viņam patīk izmantot sinkopes. Iespējams, viņš iedvesmojās ne tikai no klasiskās mūzikas, bet arī no folk mūzikas, kas ir ļoti ritmiska, kā arī nedaudz no džeza. Mūziķis būs iespēja dzirdēt jau rīt Lielajā ģildē. Un Zvejnieca un Ivo Veiss, Latvijas televīzija.